Mums studijā pievienojies premjeramata kandidāts no jaunās konservatīvās partijas Jānis Bordāns. Labrīt! Labrīt! Pēc tikšanās ar KPVLV vakar atzināt, ka par konkrētiem ministru portfeļiem vēl netika runāts, nu, drīzāk par darāmajiem darbiem. Kāds ir šīs tikšanās sausais atlikums, ko jau noskaidrojāt par iespējamo sadarbību? Jā, nu, šīs tikšanās posms, kad mēs tiekamies pirmoreiz ar visām partijām praktiski, Nu, es viņu iezīmēju tādu, ka mums ir nepieciešams vispār rast nu, tādu sajūtu, vai partijas savstarpēji tā kā ir vērstas uz sadarbību, varbūt uz neutralitāti un varbūt tomēr uz konfrontāciju. Mēs no savas puses neizvirzījām nekādus noteikumus, jo īpaši mēs runājām varbūt vairāk par to, kas mums varētu būt, jebkurai no partijām, mēs arī tikāmies ar partiju Latvijas attīstībai par, izvirzījām, kas mums varētu būt kopīgais. Un, protams, arī paralēli apspriedām, nu, bet kas varētu būt atšķirīgais. Un tomēr es tā skatījos, ko partijas izvirza kā, nu, kā savus pirmos noteikumus un tamlīdzīgi, lai varētu secināt, ja mēs tomēr veidojam valdību kopā, tad kāds varētu būt šis darbs? Ja? Tāds uz sadarbību vērsts vai tomēr uz konkurenci vērsts? Iztaustījāt? Varētu teikt tā, nu sazinājāmies. Viens tāds ļoti būtisks darbs, kas būs jāveic arī nākamajai valdībai, tā ir veselības aprūpas reforma, kas tagad ir iesākta. Jā. Attīstībai par ir ļoti noraidoša attieksme, viņi saka, ir šāda sistēma nevar turpināt, ir nepieciešams kas cits. Ir diezgan daudz cilvēku, kas jau ir veikuši šīs iemaksas, lai domājot par to, lai nākamgad saņemtu visus veselības aprūpas pakalpojumus. Kāda ir jaunās konservatīvās partijas nostāja šajā jautājumā? Jaunai konservatīvai partija ir, nu es teikšu tā, ka tuvāk nostāja, šajā gadījumā mums tuvāk nostāja ir attīstībai par, ka tieši tādā veida izpildījumā šī reforma, ka varētu atstāt daudz pacientu, daudz cilvēkus kā pacientus bez vajadzīgās veselības aprūpes. Un tomēr mēs, manuprāt, spēsim sabalansēt tā, lai arī nu, neciestu, nu, nebūtu lieki izdevumi. Šobrīd ir viena reforma uzsākta, tad viņa pilnībā izbeigs. Un, taču jā, mēs domājam, ka šī reforma varētu būt tā, kas netiek virzīta uz priekšu tieši tādā veidā, kā tā bija iecerēta iepriekšējās valdības laikā. Tas pareizi saprotam nevis revolūcija, nu, teiksim, apdrošināšanas sistēmā, bet tāda, nu, varbūt mazliet virzieņa maiņas evolūcija. Jā, varētu tā teikt. Runājot par šīm sarunām starp dažādām partijām, nu, kāda ir tā jūsu kopējā sajūta tagad pēc sarunām ar attīstībai par un KPVLV? Ar sadarbību, par sadarbību vai par konfrontāciju? Kāda bija tā? Jā, nevienai nebija par konfrontāciju, to es varu droši pateikt. Protams, sarunu gaitā es cenšos pieturēties, kā saka, nekomentēt un neaprunāt sarunu partnerus, jo īpaši, ka mēs neesam ar visiem vēl beiguši tās sarunas. Ar to es gribu demonstrēt, ka es esmu gatavs veidot attiecības ar visām partijām. Un, manuprāt, mums jaunai konservatīvai partijai tieši ir tas, ka daudz vēlētāji, manuprāt, mēs skatīsimies no vēlētāju interesēm, ir bijuši, kas izšķīrušies, ir gan starp gan starp pārējais pat teikt, ja? Un gan starp KPVLV. Un tāpēc mēs varētu būt tāds vienojošs elements. Bet ja runājam par to, vai bija, nu, teiksim, kādas bija šī vērsta, nu, vairāk uz sadarbību vērsta bija KPVLV. Nedaudz mani tas pārsteidza, ka varbūt nu, tā kā savus pirmu, nu, un mazāk varētu būt bijusi, bet tā neitrāli ar attīstībai par. Bet tas varbūt izpaudās kaut kādās pavisam mazās detaļās, nu, piemēram, izvirzot, kā, nu, kādi tad mums varētu punkti būt prioritārie, kā pirmo prioritāro punktu izvirzot nu, to, ko viņi sauc par iekļaujošu sabiedrību, kas ir tieši tādi nedaudz konfrontējoši jautājumi ar mums. Un, manuprāt, ne tie paši aktuālākie, ja mēs runājam par valdību. Ja mēs runājam par vispārējo politiku, tad jā, bet tie, nu, proti ģimenes jautājumi, tur tikumības jautājumi un tādi, kas, nu, varbūt mūsu vēlētājiem nedaudz atšķirās. Šodien tiksieties ar esošās koalīcijas partijām. Ko sagaidat no šīm sarunām? Es esmu jau parādījis, kāda ir mūsu tā pozīcija, ka mēs gribētu aprunāties un redzēt nu, potenciāliem partneriem, kā viņi atnāks uz sarunām un cik viņi būs nu, vērsti uz sadarbību.
Un tad mēs, es domāju, ka diezgan ātri mēs piedāvāsim Jāba nākošo sarunu stratēģiju, kā runāt par konkrētām lietām. Vai jau esat vērsies tiesību sargājušajās iestādēs par Aldu Gobzem izteikumiem pirms vēlēšanām? Šāda informācija ir izskanējusi medijos. Jā, nu šis tiešām paziņojums, kas ar kura palīdzību iespējams bija vēlme nopirkt sev balsis vairāk, un iespējams, ka tās arī ir bijušas, ir bijis nu, pārkāpjošs advokāta ētika un ne tikai. Bet es šobrīd neesmu vērsies, un es gribētu nodalīt šos procesus, ja, lai neskatoties uz visu, mēs šobrīd runātu par sabiedrības saliedēšanu. Un, starp citu, mēs šo arī sarunu gaitā mēs izrunājām šos jautājumus. Mēs, piemēram, pārunājām, un es arī ar citām partijām to runāšu, ka vēlēšanu gaitā mēs arī esam kā politiķi sašķēloši sabiedrību. Proti, bieži vien cilvēki, es teicu, viņi nevar izšķirties starp divām partijām, bet tad mēs jūtam, ka nu, burtiski cilvēki kļūst naidīgi pret oponentu, un tāpēc, ka mēs šo grāvi esam izrakuši starp cilvēkiem, un šis grāvis būtu jāizber. Tas arī varētu būt nākamās manas valdības viens no uzdevumiem. Vai tas nozīmē, ka sadarbības vārdā arī varētu jūs atteikties no šīs nu, iepriekšējās domas, ka jāvēršās tiesību sargājušās iestādēs vai advokātu kolēģijā par šiem pārkāpumiem, iespējamiem pārkāpumiem? Jā, nu es pagaidām nekomentēšu šo lietu, bet tas tā varētu būt. Jā. Tas tā varētu būt. Runājot par valdības veidošanu kā tādu un iespējamiem, piemēram, jaunās konservatīvās partijas ministru amata kandidātiem, vai visiem no viņiem, jūsprāt, nu, teiksim, noteikti savās rindās esat runājuši, būs iespēja iegūt pielaidu valsts noslēpumam? Jūs jautājat par jaunās konservatīvās partijas? Jā. Jā, mums nav par to nekādas problēmas. Un, nu, man jāsaka tā, ka mēs ar vienu runā, vedot sarunas un pārskatot, es esmu patīkami gandarīts par to, ka faktiski jaunā konservatīvā partija ir spējīga piedāvāt katram amatam, katram ministru postenim ļoti cienējumu kandidātu. Tas nenozīmē, ka mēs izvirzīsim nu, tikai nu, ultimātus. Protams, mums būs ļoti skaidras pozīcijas par dažām pozīcijām. Mums jau ir tādas iezīmētas. Pagaidām es to varbūt tās ne. Mēs tiksimies vēl un mēs atklāsim, ja, kas tieši tās ir. Bet es varu droši teikt, ka tiešām mēs varam izvirzīt cienējumus kandidātus katrai pozīcijai. Bet nu, ja veidosiet valdību, vai varat iezīmēt, kuras tomēr ministrijas ir tās, kuras jūs pilnīgi noteikti gribētu savā pārziņā? Nu, ņemot vērā, ka mēs ar sarunu partneriem neesam runājuši tieši šādā plāksnī, tad varbūt es to arī neatskaņotu šobrīd ēterā, bet tuvākajās dienās tas jau būs skaidrs. Ja jūs būtu premjers, ja jūs būsiet premjers, vai JKP uzņemsies arī rūpi par veselības ministriju? Mēs esam gatavi uzņemties rūpi par veselības ministriju, bet tas varētu būt sarunu priekšmets, tas nebūs ultimāts.